Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts Latvijā ir sācies lielākoties ar skaidrām debesīm un mākoņi ir pa maz, taču rīts ir augs. Gaisa temperatūra ir no +2 grādiem Ventspilī līdz pat -11 grādiem, -10 grādiem valsts austrumos. Vējš ir lēns un tas pūš no dienvidu rietumiem un arī dienā saglabāsies lēns vējš. Mākoņu gan būs nedaudz vairāk, bet galvenokārt valsts rietumu daļā tomēr arī dienā izritēs bez nokrišņiem. Un gaisa temperatūra dienā būs ap +2, +6 grādiem. Arī galvaspilsētā dienas pirmā puse būs saulaina ar skaidru laiku, bet pēcpusdienā debesis apmāksies un vējš saglabāsies lēns. Gaisa temperatūra dienā būs ap +5 grādiem, brīžiem iesils arī līdz pat +6 grādiem, bet uz vakarpusi gaisa temperatūra jau atkal pazemināsies. Un arī tālākajās dienās nokrišņu būs pavisam maz, debesis bieži skaidrosies. Naktīs būs augsti, bet dienās arī nu jau kļūs nedaudz vēl.